Rīgas baleta skola, kas pastāv gandrīz tikpat ilgi, cik mūsu valsts, svin savu 90. Dzimšanas dienu. Mēdz teikt, ka skola ir ēka, kurai ir četras sienas ar iekšējo rītdienu. To pilnā mērā var attiecināt arī uz baleta skolu. Te top rītdienas baleta mākslinieki. Te lielā mērā tiek noteikts viņu liktenis un te piepildās sapņi. Un tāda skola mums ir tikai viena. Tā ir vienīgā skola valstī pie vienīgā operas un baleta teātra, kas māca tik skaistu mākslu. Un tas moments, kad to profesiju bērni var sākt mācīties jau no pirmās baleta klases, kas ir apmēram 10-11 gadu vecums. Tā ir liela laime, ka bērni var amatu profesiju savu nākošo mācīties tādā agrā vecumā. Bet kāpēc izvēlēties dejot baletu? Man balets ir kā mana mūža darbs. Un tās visas skaistās kustības un balerīnas stērpi. Es vienkārši biju tik laimīga, ka es spēju būt šeit. Kā to pastāstīt? Nu, vienkārši gribējās kaut kā mākslu veidot un darīt prieku citiem. Sākt jauno dzīvi. Baletskola pirmkārt norūda raksturu, ļoti norūda fiziski, un tā ir ļoti laba bāze visai turpmākai dzīvei, arī gadījumā, ja pēc tam cilvēks nesaista savu mūžu ar baletu. Un, protams, tā ir stāja, grācija un gaumes izjūta, muzikalitāte. Ko jūs darat brīžos, kad jums liekas, es vairs nevaru? Vajag vienkārši koncentrēties un patīk, ka es visu varu. Kur slēpjas baleta maģija? Tā tāda nu pasaka. Uzbur tādu pasaku, skaistu vīziju. Tu aizēji skaistā teātrī, ir skaistas dekorācijas, skaista muzika, skaisti kostīmi. Ne? Un kaut kādu pasaku rāda. Krāšņai un aizraujošai pasakai līdzināsies arī šī vakara jubilejas koncerts uz operas nama lielās skatuves. Līdzās fragmentiem no Dona Kihota, Raimondas un Melanholiskā valša savu pirmizrādi piedzīvos īpaši jubilejā radīts uzvedums balets, kura nosaukumā iekodāts vārds balts. Balets uz balta neskart audeklu, kas ir pilns ar iespējām un visa pirms sākumiem. Mans pirmais impuls bija, ka ir jāpulcē visi, jo kas ir fascinējoši mācoties baletskolā, ka tur pat līdzās tev ir Rīgas domkora skola. Un arī Emīla Dārziņa mūzikas skola, un tie visi ir tādi tavi biedri, ar kuriem tu audz, un tā ir tāda tiešām unikāla vide. Man gribējās viņus visus pulcēt kopā šajā svētku reizē, un ka tā būtu sadarbība uz skatuves, ko viņi pēc tam atcerēsies vienmēr. Man gribējās izvest cauri, caur tam ceļam, kā tas ir tapt par baleta mākslinieku, neslēpjot arī tādu ļoti lielu daļu kā frustrācija, dusmas, bailes, jo tā ir liela daļa, un mēs nedrīkstam vienmēr smaidīt un izlikties, ka tas nav. Arī kaut kāds motivācijas trūkums reizēm, un visas tās fāzes, kam iziet cauri, ir topošais baldētājs, un arī patiesībā baldētājs dejojot uz laiku, viņš būtībā cīnās ar sevi un cīnās to, kas ir spogulī. Savu skolu novērtē arī absolventi, kas tagad ir spoži baleta solisti un ar savu klātbūtni kuplinās jubilejas koncertu. Baletskola iedod ļoti lielu disciplīnu un saprast, cik tālu tu drīkstiet, cik tālu nedrīkstiet. Varbūt brīžiem viņi tev salauž, bet tas tev turpmākajā dzīvē palīdz īpaši, lai tu kļūtu par baleta mākslinieku. Baletskola ir ļoti labs ģenerāli mēģinājums, lai tālāk kāptu uz lielās skatuves. Mentālā slodze, sagatavotība, fiziskā slodze, disciplīna un, protams, arī respekts pret vecāko paaudzi pedagogiem un repetitoriem. Es gribētu visiem novēlēt pacietību, nebaidīties no izaicinājumiem un nekad neizmirst iepriekšējo vecāko paaudzi, jo arī bez viņiem nebūtu mūs. Sveicu visus jubilejā! Eva Heinsberga, Denis Spenke, Gustavs Kukainis, Latvijas televīzija.